Re, viss ēters ir te! Francijas prezidents Emmanuels Macrons un Krievijas prezidents Vladimirs Putins vakar telefonu sarunā vienojušies centiesties panākt pamieru Ukrainas austrumos. Tomēr spriedze uz frontes līnijas nedēļas nogalē būtiski augus. Pieaugot bažām par Krievijas uzbrukumu, NATO pārcēlusi arī savu biroju personālu no Kijevas uz Ukrainas rietumu pilsētu Lvovu un alianses galveno mītni Briselē. Bet kā aizvadīta nedēļas nogale Ukrainā, jautāsim mūsu kolēģim Gintam Amoliņam, kurš tur atrodas jau otro nedēļu un seko visam līdzi. Gint, labrīt! Labrīt! Labrīt. Kā tu teikt, kā ir vērtējama pašreizajā situācija Ukrainas pierobežā no tava skatpunkta, cik tu zini, un vai mēs kaut ko varam prognozēt, cik ir tās informācijas, kas ļauj kaut ko prognozēt par notikuma attīstību tuvākajā laikā? Tāpat kā līdz šim arī šobrīd ir grūti prognozēt, kā situācija varētu attīstīties. Šeit Kijevā nedēļas nogalē vakar bija piemiņas diena, pieminot Maidana cieņas revolūcijas upurs. Tā bija tāda pārdomu diena, apceres diena. Cilvēki gāja šeit nolikt ziedus un aizdzināt svecītes. Šodien atkal pirmdiena, darba diena, tepat augšā metro. Redzēt, ka cilvēki nāk un iet uz darbu. Darba diena Kijevā tāda panika nav, taču, protams, satraukums ir. Starptautiski tiek ziņots, ka Krievija ir paziņojusi, protams, ka turpinās kopīgās mācības ar Baltkrieviju. Baltkrievijā kaut tām bija paredzēts noslēgties jau vakar. NATO ģenerālsekretārs norādījis, ka tas liecina, ka spriedze turpinās un uzbrukuma draudi saglabājās, kā minējāt, NATO pārcēla savus pārstāvniecības darbiniekus uz Lvovu, Ukrainas rietumos un uz Briseli. Tajā pašā laikā Ukrainas valdība, konkrēti Ukrainas aizsardzības ministrs Oleksijs Reznikovs vakar teica, ka nav tādu pazīmju, kas liecinātu, ka būtu gaidāms kāds masveida uzbrukums, invāzija, teiksim, rīt vai parīt, norādot, ka tie triecienu spēki sagatavot nav tieši pie Ukrainas robežas, kas būtu uzbrukuma pozīcijās, kad, protams, šīs pozīcijas Krievija ir gatavojusi. Tajā pašā laikā Ukrainas aizsardzības ministrs norādīja, ka tas nenozīmē, ka nav risku un ka nebūtu pamata bažām. Un īsumā, kādi jums ir operatori tagad plāni? Jūs lokāciju atkal mainīsiet, kaut kur ziņosiet mazliet no citurienes tuvākajās dienās vai paliksiet turpat Kijevā? Pat labam to ir grūti pateikt. Situācija šeit mainās katru dienu. Tas ir atkarīgs gan no drošības riskiem. To mēs redzēsim, to mēs šodien arī izlemsim, vai mēs paliekam Kijevā vai pārvietojamies uz kādu citu lokāciju. Un noteikti arī sekosim. Nākamajās dienās uzzināsim. Jā, paldies, sekosim. Jā, kurā gadījumā sekosim līdz. Paldies un droši jums komandē. Ziņu redījumos. Gint Samoliņš. Jauku dienu. Jums tāpat. Paldies no Kijevas.